Tās ir manas pirmās fotogrāfijas ar šito te to balto kameriņu, kas ir, nu, kur ir filmiņa iekšā. Un es visur, īstenībā bija tā, ka pirmo reizi, tik es gāju un fotografēju, tad, diemžēl, tā studija manas bildes pazaudēja. Un tad es vienkārši gāju fotografēju otrreiz, bet šitās ir daudz tādas. Pirmo reizi es ļoti centos, tā ļoti pārdomēju, ko es fotografēšu, šitās es vienkārši maucu, jo man jau bija apnicis. Un, tāpēc viņas visi tādas blurīmas? Nē, blurīmas ir tāpēc, ka izrādās, ka tajai kamerai kaut kas nepatīk. Vai arī vienkārši tāda ir, bet viņas tādas diezgan spocīgas ir, jā. Bet es nezinu, man patīk, ka viņām ir kaut kāda sava tāda, nu, ka viņas nav īsti skaidrā. Tavas fotogrāfijas alas nav skaidrā? Manas fotogrāfijas nav. Nu jā, jo, piemēram, viņas ļoti labi atbilst, tur, piemēram, mana oma, mana opis un mans kaķis un mana bērnības māja. Un tur tas perfekti atbilst, jo tā ir vieta īstenībā, ko es ļoti bieži redzu sapņos un kas man atmiņās tieši tā arī ir tāda bišķī neskaidra un tāda ļoti saulaina un īstenībā pilna ar gaismu. Nu, zini, kā parasti sapņos rādās. Un tā es arī atceros no bērnības, tāpēc man patīk, ka viņas ir bišķi miglainas, tad viņas tiešām tā kā man viņas galvā ir, tā viņas arī tur ir. Tā lūk. Baigā sajūta. Sajūta? Mhm. Laikam jā, es nezinu, tā vieta tāda maģiska. Lai gan interesantā kārtā, ka man, lai gan tā ir vieta, kur, nu, kur es praktiski uzaugu pirmos kaut kādus 4-5 dzīves gadus, es tikai turien dzīvoju. Bet tagad ir tā, ka, ja man ir kaut kādi murgi, tur sapņi par spokiem, par ciplinētiešiem. Vienreiz man bija par Star Wars trūperiem, kur nāca šo. Tas vienmēr ir tur. Un tieši tās mājas otrajā stāvā viss tas paranormālais notiek. Mm-hmm. Es nezinu, kāpēc man tā... Man liekas, ka tā otrais stāvs tajā mājā vienkārši bija vieta, kas man pirmo reizi saistījās ar kaut kādiem spokiem vai šausmām vai kaut ko tādu. Kaut ko tādu arī pieredzēja, vai tas... Nē, vienkārši bērnu fantāzija. Tas ir viss. Es nesen atcerējos, ka man ir bail no savu limbažu māju kūcaukšas. Mums ir māja, un tad ir saimniecības ēka, un tad tur ir kūcaukša, kurā glabājās. Nu, tur sienu lika gotiņai, un tur vēl kaut kādas, tur, nezinu, dēļi no kodiem būvniecības darbiem un tamlīdzīgi. Un es nezinu, kāpēc, bet man tā vieta vienmēr šķitas ir bais. Un tur ir, lai viņā nokļūtu, ir divi veidi, viens ir no saimniecības ēkas iekšpuses, kur ir grieztos ir caurums lūka, kur tu atceri vaļā un pa trepēm uzkāp augšā pieliec trepes. Un otrs ir vienmēr pie tās saimniecības ēkas stāvēja trepes, pa kurām tu uzkāp augšā un ir durvis uztaisītas sienā. Un kaut kā man tas vienmēr, laikam, licēs ir ritīgi baisi tas tā viss tā padrīšu. Tas melnēs caurums. Jā. Es atceros, ka man bija sapnis, kur es stāvu pagalmā un ir pievakari un es skatos uz tām durvīm un kāds ar mani runā no tām durvīm. Okay. Tā kā aicina nāk tuvāk un wow. Man ļoti, ļoti bail. Un starp citu nesen bija, nu tas tā par bērnības atmiņu, man nesen bija sapnis, kuras, nu, zini, tie sapņi, kuros tu esi saprot, kas notiek un daudz maz rīkojies. Un es jūtu, ka sapnis iet uz tādu pusi, ka varētu viss būt slikti, ka būs kaut kāda šausma filma vai kaut kas tamlīdzīgs. Un es domāju, ok, lai ir, es esmu tam gatavs, un es jūtu, ka ārā pa koridoru ir kaut kā, es esmu kaut kādā telpā, un ārpusē ir koridors, un pa to koridoru iet kaut kāds, nu, tumšais tēls, kaut kas tamlīdzīgs. Un es attaisu durvis, un tur tāda baisa paskata īsa augumā, vai nu meitene, vai meitenīte, man liekas, meitene vairāk uz sievietes pusi, un viņa tikai tādā lēnā solī iet, nu, zini, tur tāds samārs tips. Un es domāju, es zinu, kas viņi ir. Nu, tādā ziņā, ka es zinu, ka tas ir kaut kāds briesmonis, vai ne, no kura man teoretiski šajā sapnī vajadzētu baidīties. Jā. Nav divu domu, es viņai iešu klāt, un es pateikšu visu, ko es par viņu domāju, es atceros to sajūtu, pateikšu viņai visu, kas man ir, un es viņai pieeju klāt. Un tā kā pieskaros viņai, un es esmu gatavs viņai ne tikai teikt, bet arī sist. Okay. Jo es zinu, ka tas ir ķēms, tas nav pa īstam, tas nav nekas labs, un es viņai vienkārši maukšu. Un tādā veidā es tikšu galā ar visiem priesmoņiem, kas ir. Un viņa tā kā pagriežās un paskatās uz mani, un viņa ir šokā, ka es tā viņai tik droši pienāk klāt. Mm. Bet es tādī brīdī pilnīgi sastingu, un es nevarēju neko izdarīt. Okay. Ka viņas tas spēks bija pāraks. Sļaunums. Jā, pāraks. Un tā kā, kā tu šitā? Sapnis tajā brīdī, paldies Dievu, pārtrūk, un, man tālāk, kas, kad pamodos, tad man nebija pārāk komulīgi to atcerēties, līdz cik liela drosmi es nejūtu tajā sapnī, un tad man nebija tā. Varbūt tev ir kaut kādas iekšējas balss no kādas konfrontācijas vai kaut kā tāda, zin kā, ka to ir savu spēku, un tad, ja tas jau vienmēr viss man patīk,
analizēt sapnis no tā zemapziņas skatu punkta, kas domāju. Tāpēc arī es domāju, ka man tie sapņi no bērnības mājas nāk, jo vienkārši, zini, kad maz bija, tad likās, ja man tur tajā otrajā istabā mēs tur atējam, tur visu laiku liekas kaut kas skan, zini, tur vējuši pūši vai kas, un tad, zini, tā vieta saistās ar kaut kādām bailēm, kaut ko tādu. Tā ir. Tu tā vieta saistās arī ar mīlestību? Nu, man ir tāda... Man liekas, ka man tā vieta saistās ar tādu mīlestību, kas ir ļoti interesanti. Man, tad, kad man ir dzīvē grūti, man ir sajūta, ka man gribas kādu samīļot, bet man gribas samīļot nevis kādu cilvēku, man gribas samīļot mazo Alisīti, mazo bērnības meitenīti, kurai man vienmēr gribas tā kā pateikt, viss forši, viss ir labi, un tiešām tā kā iedot kaut kādu mīlestību. Es nezinu, vai es varu teikt, ka man tur bērnībā pietrūk mīlestības, vai ka man nemīlē, vai pietrūk uzmanības, bet kaut kā man ir tā sajūta, ka man gribas tieši tai mazai Alisītai pateikt, ka viss ir labi. Un tādā ziņā man tā vieta saistas ar mīlestību, jo viņa saistas vienkārši ar to bērnības mieru, laikam. Tādā ziņā. Tev bija mierīga bērnība? Nē, nebija. Kam bija? Nē, ne, kam pasīst, bija. Pasīsti, kam bija mierīga bērnība? Nē, nebija. Bet laikam tā bija vieta, kur viņa bija vismierīgākā. Tur reti, kad notika kaut kas slikts. Tur pārsvarēs tur bija arī vasarās. Un zini, kā vasarā ir saulīt. Un ar Romi gājām pie gotiņām un viss tas stāvs. Tad man vienmēr, kad ir saula, tad tas vienmēr saistās ar mieru un tādu plašumu arī dzīvē. Arī tagad, kad spīd saula, tad es jūtos, man gan laiks paliek vairāk, laika paliek vairāk, gan jā, liekas kaut kā arī domas paplašās. Saula ir kaut kāds tāds interesants, kāpēc mēs tā, varbūt tāpēc, ka tas ir vienkārši pamatā mūsu dzīvībai. Un tas, tāpat kā ūdens, es kaut kur pirms kādu laiku dzirdēju, to, kāpēc pilsētā ir nepieciešama kaut kāda ūdens vieta, vai tas ir upe, vai strautiņš, vai kanāls, vai nav kas. Tāpēc, ka ūdens ir tā vieta, kur mēs varam iet un atgūt kaut kādu sirdsmieru un nu, tāda dabiskā līmenī. Smelties spēku, jā, tur kaut, kā, kaut kas tajā ūdenī. Mēs paši no ūdens nākam, paši ļoti liela daļa mums sastāv no ūdens. Un, kas baigi jocīgi vispār, ka mēs esam tik daudz ūdens. Tad mēs nepamani to īsti, kad mēs tik daudz ūdens. Un ka ūdenim ir baigais spēks. Es pieļauju, ka arī saulē ir rītīgi līdzīgi tieši tāpat tās, kāpēc mums, jo es arī jūtos saulē krietni labāk, un es nevaru iztēloties vienu cilvēku, kuram varētu saule nepatikt. Nu, skaidrs, ka ir karstu reizēm, un tāpēc, bet tā, ka tu redzi, ka ir saulē. Droši vien gaisma arī, jo mums ir te grūti Latvijā. Es to vienmēr noveļu to, ka ziemas mēnešos vienkārši ir tās dienas tik īsas, un pie tam nerunājams par īsumu, ka viņas pat nav, nevienā brīdī nav pat īsti gaišas, tu visu laiku esi tādā pustumsā dzīvo. Un tad es ļoti daudz noveļu to parasti ziemā, kad es zinu, ka piemēram uznāk kāda saulēna diena, var just uzreiz izvēj ārā, un ir cits solis, cita mūzika austiņās, un liekas, ka ir vairāk spēka, jā. Ir dzīvība kaut kādā dienā. Jā. Ir jau tas pavasara nogurums arī mēdz uznāk, bet ir kaut kāds tāds miers, kaut kāds tāds ienāk visu jau kaut kādā veidā ar visiem tiem darbiem, kas tev ir, un visiem tam ņemstiņiem, kas tev ir ikdienā, tomēr ir tāds... Man liekas, ka man pavasars ir brīdis, kad es gadu no gada tieši pavasarī saņemos atmest dzīvē daudzas lietas, kuras man vairs nenes gandarījumu. Tieši marta, aprīļa mēnešos es esmu uzrakstījis visvairāk atlūgumus, man liekas, un visvairāk vietām aizgājis. Atlūgumus sākās? Jā, es laikam kaut kā vairs negribu sadzīvot ar to, kas man valkās līdzi. Jā, gribas tā kā no jauna visu. Tā ir. Par lielo tēmu runājot. Cikā parasti, kad es kādam uzjautāju, vai, nu, ka es gribētu parunāties par mīlestību, tad visiem ir tāds, ko es teikšu, man taču nav ko teikt, un vienmēr visiem vienmēr uzrodas kaut kas, ko pateikt. Es domāju par mīlestību savā, nu, tā, ka tu tā piesēdies un domā, kas tas ir, kas ar mani notiek, vai tev tā dabiska plūst? Nu, es esmu ļoti...
tādā ziņā ļoti materialistisks cilvēks, bet nevis, bet varbūt materialistisks nav īstais vārds, drīzāk, ka tāds, es nezinu, fizikāls. Racionāls. Pieņemsim, teiksim tā, jā. Ka es ļoti daudz to, kas notiek manā galvā un savas rīcības un, un savas sajūtas, vispirms izskaidroju ar... ar to, nu, tur, ai, tur hormoni, ai, tur tas un tas, ai, tu nās mēdus, nu, kaut kādām tādām lietām. Un man liekas, ka varbūt es man dzīvē vienkārši atvieglojas vairākas lietas, tur kaut kādas šķiršanās vai kaut ko tādu, kad ka es to uztveru kā vienkārši, nu, jā, tur manam ķermenim šis, patika šī cilvēka smarža, jā, tur likās, ka tieši šī cilvēka DNS uzbūve ir manam, maniem bērniem piemēroti vai, vai kaut kā tā, ka es uz to kaut kā tā paskatos. Nu, kad tā galu galā ļoti liela daļa no tā nāk tomēr no, no kaut kādas ķīmiskas, bioloģiskas izskaidrojamības, ja tu saproti, ko es saku. Jā, jā, es saprotu, ko viss ir ķīmisks. Viss ir ķīmisks, jā. Nu, lūk, tā kā es to ļoti bieži izskaidroju. Tā, protams, ka ir, ir vairākas lietas mīlestībā, ko mēs nevaram paskaidrot. Bet jautāju, es esmu domājis par to, jā. Jā. Laikam speciāli, nē. Tikai vajadzības skatījumā. Ja tiešām es cenšos izskaidrot sev, kāpēc man sāpēja. Vai kāpēc tieši otrādi, kāpēc man pēkšņi vairs nesāp? Tu to jautājums, tu esi uzdevusi jautājumu, kas ir mīlestība? Nē. Bet es tev tā apzināti nesu uzdevusi, vai tu vienkārši nav bijis interesanti sev to jautāt? Tad, kad tu man piezvanīji, tad es mazliet par to sāku domāt, bet es nevaru pateikt, vai man nav interesanti sev to jautāt, bet man ir tā sajūta, ka es īsti nezinu, vai es gribu sev to izskaidrot. Es īsti nezinu, vai es gribu rakties tajā atvilknē un mēģināt sev precīzi nolikt, kas ir mīlestība priekš manis. Man patīk. Es laikam kaut kā... Vau, wow, es nezinu. Iespējams, gribas to atstāt kā kaut ko, kas vienkārši ir. Bet tad, kad tu jūti mīlestību, tu viņu arī skaidro racionāli, vai tu... Vai tu vienkārši vispār nepiesien nemaz prātu klāt un vienkārši ļaujies tam, kas notiek? Tas man beigi interesanti, tas pirmais tāds rītīgi racionālais. Man ir bijuši racionālie, bet beigi sadalās ir racionālie, bet tie jutekliskie. Beigi interesanti, es īstenībā kā... Wow, īstenībā, jā, man kaut kā pasaule dalās. Es, man liekas, tagad ieplūdījuši kaut kādā tādā mākoņienā teritorijā, bet... Jo vienmēr, kad es domāju par to, ka esmu racionāls cilvēks, es, piemēram, klausos, ka, nu jā, mūziķi jau tur ir, nu, mākslinieki, mūziķi tur ir, viņi tādi, nu, pa gaisu, pa sapņiem visu laiku, un, kaut kā nē, kaut kā tieši mēs runājam par gribas teikt, par reālo dzīvi, arī par saistību ar cilvēkiem, es laikam tomēr esmu racionāli, bet ja tu man jautātu par mūziku un par mākslu, tad es atbildētu pilnīgi citādāk. Es laikam, kad es spēlēju flautu, tad, vai jebkā citādi rada mūzika, arī klavieši, kad es spēlēju, es laikam jūtu to mīlestību, kas man ir pret to mazo alasīti, kaut ko līdzīgu tam. Man pašai tā ir ļoti jauna teritorija, es šobrīd sevi tikai vēl izzinu, bet man pašai tas liekas ļoti interesanti vienkārši, cik man ļoti liela, tā kā, cik ļoti dīvaini tā sajūta ir, viņi ir ļoti citādāk nekā tā, kas man ir pret draugu vai pret draugiem vai pret ģimeni. Tā sajūta, kad es spēlēju, ir daudz neizskaidrojamāka. Jo, kad es domāju par savu ģimeni vai draugu vai draugiem, tad es apmēram varu saprast, jā, es varu saprast, nu, es to cilvēku mīlu, jo viņš rūpējās par mani, es to cilvēku mīlu, jo es gribu rūpēties par viņu, jo viņš man liek... Viņš man atbalsta, viņš man liek justies pieņemtai, viņš man liek justies atbalstītai šajā pasaulē. Nu tā, ka tu esi pasargāts no kaut kā, bet tad, kad es spēlēju un domāju par mīlestību, tad tas ir kaut kā pilnīgi, tas ir daudz pārpasaulīgāk.
man ir ļoti grūti to izskaidrot, jo tajos brīžos es tiešām jūtu to visu caur savam ķermenim un man ir sajūta, ka es to nedaru cilvēkiem. Es to nedaru ne sev, ne citiem cilvēkiem. Es pat to nedaru, nu, bieži saka, jā, tu spēlē tā, lai tu nodot kaut kādu ziņu citiem. Bet es ļoti atvainojos par šo, bet man tik ļoti neinteresē, ko tas rada citiem cilvēkiem. Man tajā brīdī, kad es spēlēju, man ir svarīgi tikai just to sajūtu, paņemt to mīlestību, just viņu dot pasaulē. Man tā sajūta, ka tajā brīdī es mīlu pasauli, ka es mīlu realitāti un ka man tik grūti to paskaidrot. Jā, ka tas ir daudz, tieši tāds ir daudz pārpasaulīgāk, tas nav salīdzināms ar šajieni. Varbūt, ka tu tos jautājumus par to, kas ir mīlestība, neuzdod tāpēc, ka tu zini, ka tu to tāpat nevarēsi izskaidrot. Nu, kā racionāli domājot par to, redzi, tu šobrīd knapi vari nonākt līdz kaut kādai atbildei, runājot par mūzikas spēlēšanu. Jā. Bet tu zini, ka tā ir mīlestība, tu viņu tā kā jūti, vai ne? Nu, jā. Bet ir ļoti grūti to paskaidrot, varbūt tas ir iemesls, kāpēc tu viņu neskaidro ikdienā, jo... Ok, šis tad baigāja psiholoģijā brauc iekšā. Nu jā, bet galu galā es nezinu, cik daudz, cik tālu valoda man ļauj to darīt. Es domāju, valoda kā runājumā valoda. Mm-hmm. Jo mūzikas valoda atkal ir pilnīgi cita valoda, vai ne? Jā. Bet, jā, tu nevari izstāstīt to, ko tu tur nospēlē. Tu vari pateikt notis, bet jā, tāds, to sajūtas tev nekad nepaskaidrošu ar vārdiem. Jā, mums ir valodas barjera ar sajūtām. Mm. Laikam jā, tā varētu teikt. Mm. Tas man šķiet ir iemesls, kāpēc mēs mīlestību nevaram tā katrs izskaidrot tā tik vienkārši. Katram ir pilnīgi cita atbilde, cita sajūta par to, un katram ir pilnīgi citi vārdi par to, un es domāju, ka arī es nevarēšu uztaisīt sarunas ar visas pasaules iedzīvotājiem, bet arī es domāju, citās valodās tas skaidrojās citādi nekā, ne tikai tajā, kā tas skaidrojas, bet tajā arī sajūta līmenī, kāda to, mm-hmm. kā tā pat valoda to rada. Mm-hmm. Un ka mēs tā patās nevaram izskaidrot viņu. Nu, jā. Lai cik mums visu laiku būs valodas barjera ar to sajūtu. Man arī ļoti interesē, piemēram, nu, kā saka, tu satiec cilvēku, tad tu ļoti bieži tu novērtē to, cik jūs esat piemēroti viens otram, nu, kaut vai vienalga sociālā ziņā, komunicēšanas ziņā pēc tā, kādu valodu tu izmanto, kādus vārdus, vai ne, cik advancētu vai neadvancētus vārdus tu izmanto, tad tu uzreiz zini, vai tev ar to cilvēku būs kaut kas kopīgs vai ne. Mm-hmm. Tad, ļoti interesanti vai atkarībā no tā, cik tad tev advancēta ir tā valoda, vai tā valoda norādīs uz to, es nezinu, vai mīlestība var just vairāk advancēt vai mazāk advancēt. Nu, vai, piemēram, ja tu lasi daudz filozofijas grāmatas un ļoti tā kā kaut kāda psiholoģija, tad vai tev ir kaut kādi citādi, es negribu teikt vairāk vai mazāk, bet citādi attīstīt uztveri par to, kas ir mīlestība, vai arī tā sajūta varbūt atšķirīga. Es nezinu, es tā, man neienāca prātā tikko, vai tas tā var būt. Es pieļauju, ka jā, es domāju, nu kā, jebkurš jau... Labi, mēs esam mākslinieki, vai ne, bet un arī par spīti tam, tu tam pieeji racionāli. Nu, es arī pieeju racionāli daudz maz, bet es pieeju arī tā dziļāk, un es cenšos meklēt kaut kāds tas mūžīgi neatbildot uz jautājumus, meklēt tās atbildes uz viņu. Bet es domāju, ka ja tu, piemēram, prasīti šitos jautājumus kādam zinātniekam vai kaut kam tādam, kas ir baigi akadēmiski, tur dziļi kaut kādā tēmā, viņš uz to atbildēt kaut kā citādi un gudrāk varbūt un tā, bet tas nenozīmē, ka viņš uz to atbild pareizāk vai nepareizāk. Jā, jā, tas, jā, jā. Es domāju, ka nu, tikpat labi mazs bērns, kurš kliedz, kurš jau nemāk neko, viņam ir savu valodu kaut kādu, ka viņš iespējams mīlestību izjūt un spēj izskaidrot to sajūtu krietni labāk kā kāds, kas ir iemācījies runāt. Ļoti iespējams. Jā, mēs to vienkārši jā. Nesaprotam. Jā. Bet viņš to saprot. Ir
Man nāk prātā pāris mākslinieki, kas spēja mīlestību skaidrot tā, tik vienkārši, bet tik dziļi iebraukt tajā, ka tu sēdi un klausies, un kā tu vispār, kā tu šito vispār ķēri, kā tu vari to aprakstīt. Jā. Un bez tur super advancētas valodas. Nu jā. Jā, man, nezinu, grūti teikt, cik dziļi vai cik nedziļi es esmu to gājusi klāt. Tas tev nav viss svarīgi? Es nezinu, vai cilvēks var teikt, ka mīlestība viņam nav svarīga, vai varbūt viņam liekas, ka nav, bet tas ir arī tas, kas vēl viena niens, kas nāk no psiholoģijas klāt, ka mīlestība ļoti bieži, nu, kā es teicu arī par to, ka es zinu, ka es to cilvēku, piemēram, mīlu, jo viņš man liek justies atbalstītē šajā pasaulē vai drošībā, jo, nu, mēs pieķeramies kaut kam, kas mums ir vajadzīgs arī psiholoģiski, vai ne, tas uzreiz mums rada tādu, nu jā, drošību. Mm. Tā kā vēl ir arī tas aspekts. Es esmu baigi pazudis šobrīd, kur mēs atrodamies tajā visā. Es jau vairs nesaprotu, kurā virzienā man jādomā ir šajā jautājumā. Tas ir ļoti labi. Kā teica kapteins Barbosa, es skatījusies Karību jūras pirātus. Jā. Kad teica kapteins Barbosa, man šķiet pēdējā daļā pie pasaules malas, jā, at the world end. Mm-hmm. Lai atrastu kaut ko, uz kurieni neviens nezin, lai atrastu kaut ko, ko neviens nezin, kur tas atrodas, ir jāapmaldās. Jā, ir jāapmaldās. Tāpēc būt viss ir kārtībā tas, ka tu esi apmaldījusies šobrīd, kurā pusē. Nē, šis sarunas nekad nav ar, man tev nav jautājumu. Ar mērķi. Jā, man nav nejausmas, ko tu runāsi, man nav nejausmas, ko es teikšu. Mēs varbūt atradīsim kaut ko jaunu, varbūt arī ne, varbūt mēs pārunāsim to visu, ko mēs jau esam runājuši, ne. Bet tas ir interesanti sekot līdz šim ceļojumam, kur mēs nonāksim pēc stundas. Mm. Jā, varbūt mēs atkal atradīsimies uz kādas racionālas stakas, varbūt mēs esam nomaldīsimies un pārkatīsim pāri pasaules malē, tas tā viss var notikt. Bet, jā, mīlestība. Tātad es visu laiku atkārtos saprātā vienkārši vārdu mīlestības, mēģinu šķetināt kaut ko vaļā. Interesanti, ka tu to visu tā tam tā racionāla pieeja, tā, ka tas viss ir pareizi, tas un nav nepareizi, un nekas nav, nu, vienkārši tas dar kā, zinu, kā jūt un kā domā, bet tā racionālā puse absolūti ir svarīga. Mēs dzīvojam pasaulē, kurā ir kaut kādi likumi, kas to visu tur kopā, un ir tā, es ticu, ir tā drošības sajūta, ka tev tas partners ir, ka viņš par tevi parūpēsies, un tu esi pieņemts, un tu esi saprasts, un tas ļoti būtiski, mēs kaut kā būtnes vienkārši tā funkcionēja, mums tas ir vajadzīgs, un tas, jā, es nezinu, vai tas ir tādā dvēseliskā līmenī, vai tādā fizioloģiskā dzīvnieka līmenī. Bet, man liekas ļoti, tad, kad es pēdējā laikā ļoti aizrautīgi lasu Reddit, un es tur esmu piesakojusi, nu, ļoti daudziem sapratītiem, protams, bet pārsvarā man tagad ir kaut kādi glitch in the matrix, vai ne, kas ir man ļoti, tu zini, kas tas ir? Gļuks matriksā? Jā, gļuks matriksā. Nu, tad, kad nu, notiek kaut kas tāds, ko tu, nu, teorētiski īstenam var izskaidrot. Vai, jā. Nu, jā. Es tev paskaidrošu pēc tam, mēs tādu pieredzējām ar Abrēnu Santjāgo ejot. Nopietni. Kad gļuks matriksā un tu nevar izskaidrot, kas tas bija. Labs. Jā. Jā, jā. Bet nu, es tā kā to ļoti bieži tagad lasu un vispār pēdējā laikā sarunās ar cilvēkiem man parādās kaut kādas ainas par nu, es neesmu reliģiozi, sāksim ar to, es neesmu tīri reliģiozi, kā es nepiedaru nevienai reliģijai, bet es sāku nonākt pie atkal kaut kāda pārpasaulīga vai tieši ļoti pasaulīga, bet vēl nesaprasta jēdziena par to, kas ir augstāka būtne priekš mums vai augstāks spēks. Un tad ļoti bieži man sanāk arī Redditā saskarties ar to, ka kāds skaidro, ka es dzirdēju, ko mans vīrs domāja, bet viņš to nepateica skaļi. Nu, un kaut kādas tādas lietas, kas
kas liekas ļoti interesanti, ka tajā laikā, ne, bet tajā brīdī, kad iespējams, es to nekad neesmu pieredzējusi, bet es tā sāku domāt par to, ka tu nodzīvo ar cilvēku pietiekami ilgi, un jūs nonākat laikam kaut kādos, šitas ir tik sarežģīti, kaut kādos līdzīgos enerģijas frekvenču viļņos vai nu kaut kādā vienādā līdzīgā līmenī, tad nu jā, jūs tā kā esat viens otrs zonā, jūs esat pieņemsim, ka tad sākas kaut kādas tādas lietas, ka tu tikai caur domām vai domāšanu vai kaut kādiem signāliem. Nu, piemēram, ir ļoti bieži teikts, ka tur dvīņi, jā, vienam paliks slikti, otrs nakts vidū pamodās un nakts dievs kaut kas nav labi. Nu, tādā veidā vai ne, ka tu jūti to cilvēku. Man patīk arī tā doma, ka ir kaut kādi tiešām neizskaidrojumi vēl kaut kādi, es nezinu, enerģijas lauki, kas arī cilvēkus ietver. Es ritīgi pieļauju, ka tas ir tas nav nekas sarežģīts, ka tas ir kaut kas tāds baigā standarta lieta, nu šī tāda jūšana. Vienkārši mēs esam neesam tik advencēti, lai to sajustu. Jā, tieši tā. Jo, cik es esmu lasījis, tad iepriekšējās civilizācijas šādas komunicējušas tā standartā. Labs. Un es domāju, ka kaut kādi iemesli dēļ, vai tā sanāca, vai tā ir tiešām nejaušība, mēs esam tādā līmenī, ka mēs to nevaram īsti panest, bet tas nenozīmē, ka mēs to nevaram nesajust. Ka ir tā, ka mums ir tā iespēja tādas lietas arī sajust. Jā, nu redz, nu arī no, man ir bijis liels saskarsma ar ājurvēdu un budismu lietām, kas arī skaidro to, ka mēs ar vien vairāk šajā pasaulē balstamies tikai vienīgu prātu. Nu, ka mēs visu uztaram, ka tagad arī tur prāts ir tā kā dators, īstenībā nav, bet gribas tā teikt, vai ne, ka atmiņa ir tā kā flash, vai ne, īstenībā nav, bet mums tā gribas domāt, jo tā vienkārši vieglāk izskaidrot. Prāts vienkārši mēģina to tā skaidrot, nu, jo tā ir ērtāk, mēs nepārcepjamies, nu, mēs nebrienam iekšā uz neatbildamiem jautājumiem. Jā, prāts pats sevi izskaidro. Jā, pamēģini tad, prātam šito tev, bet, nu, prāts ir tas sargs. Man šķiet, ka tā, es varbūt iepriekšējās sarunās par šo esmu stāstījis, bet man šķiet, ka prāts ir tas, kas mums sargā no tā visa, kas patiesībā notiek. Ka prāts ir tāds sargs, kurš tu nāc pie durvīm, lai viņš tev palaiž garām, un viņš saka, ne. Un tu domā, tā kā pasargā no matriksa vai no kā pasargā? Vai no neizskaidrojumā? Mums prātam neizskaidrojumā. Mm-hmm, mm-hmm. Prāts ir kā tāda ļoti, ļoti norūpējusies māte, kas mūs nelaiž ārā tajā īstajā pasaulē pieredzēt to visu, kas tur notiek. Jā, jo mēs tur saskrāpēsimies, un Dievs nedod vēl sliktākas lietas notiks. Vai tas ir matriks, vai tas ir kas cits, vienal, kā to mēs cenšamies šobrīd ar to prātu līmeni, kas mums ir nodefinē. Man liekas, ka tas prāts ir tas, kas mums no tā visu sēgā. Ok, bet zini, kā ir? Man liekas, ka mums no tā ir jātiek vaļā. No prāta? Jā. Nu tā, ka man liekas, ka mums ir jāmāk tas kontrolēt, jo ja prāts kontrolē tevi, tad kurš kontrolē prātu? Mm-hmm. Vai otrādi? Es nezinu īsti, ko es gribu pateikt, bet es gribu pateikt to, ka ja tu esi šajā pasaulē ar prātu, tad tieši tā enerģētiskā vai tā sajūta pasaule varbūt tev paliek blāvāka. Jo, piemēram, nu, es arī tagad, kad es saprotu, ka tu man prasi, kas ir mīlestība, un es jau sāku runāt par ķīmiju, es saprotu to, ka, jā, ka es neesmu tā apsēdusies un tieši tā mēģinājusi nepaskaidrot, kas ir mīlestība, mēģinājusi viņu vienkārši sajust un būt tajā un varbūt paskaidrot sev to sajūtu līmenī. Nu tā, ka ja tu esi šajā pasaulē prātu, ļoti daudz ko nobloķē, un tad tu, es izklausos pilnīgi tā kā cilvēku, kurus es agrāk negribēju klausīties, bet es tam tiešām tagad ticu, ka ja tu bloķē ar prātu, sajūtu līmeni, tad kaut kādā enerģētiskā līmenī tu neesi kopā ar pasauli, tu neesi šajā pasaulē īsti. Un ja tu esi uz viena viļņa vai vienā līmenī vai, es nezinu, vienā dimensijā ar pasauli, tad man liekas, ka tu vari tikai iegūt. Mm-hmm. Ka tā saskrāpēšanās tad vairs. Man liekas, ka tu drīzāk tad peldi pa straumi un ar prātu tu mēs baigi to bremzējam. Iespējams, jā. Salīdzinājumi.
Jā, nu tas man, es, pie manis nesen nonāca tāda informācija par, par vienu spēlīti, kurā tev ir doti četri tā kā kubiciņi. Jā, četri kubiciņi. Un aiz vienu no kubiciņiem atrodas attēls. Un tev ir doti, man liekas, ko 25 mēģinājumi. Un cik reizes tu to kubiciņu vari tā kā atrast? Nu, kur tas attēls ir? Viņš tā kā mainās ar katru reizi, kad tu nospied, atrod vai neatrod, bet viņš nomainā lokācijas vietu. Ok. Nu, tad, tev respektīvi ir... Bet tev tā kā uz haļavu vai tu redzi, kā viņš kustās? Nē, tev ir... Tev nav nekādu hintu, nekādu padomu, nekas, viņš vienkārši tur ir. Jā, un tev vienkārši jāspiež. Jā, un tev jāspiež un jāuzmin, kurā viņš ir. Nekāda padoma, loģiski neko nevar izdomāt. Mm-hmm. Tā ir spēle, kura, ja es tā pareizi saprotu, tad ja tu nonāc tā, ka tu esi 16 reizes vai nu pēc kārtas vai vispār kopumā, mm-hmm. kaut 11 reizes atbildēs pareizi, tad tu saņem zvanu no NASA's un tev aicina uz darbu interviju. Nopien. Tā fiška ir tāda, es varbūt kaut kur kļūdījos ciparos, bet tad, jā, ka tev NASA aicina tev tikties. Jo tas nozīmē, ka, nu kā, tiklīdz tu sāc ar prātu pieslēgties tam un domāt nes, kur ir, jā. Tu aizšos garā. Jā. Tad ieslēdz, varbūt tu trāpīsi, bet tev ir 25% iespēja. Jā, jā, jā. Bet tā fīča tā visā ir tāda, ka mēs tajā, ka mums tam ir jāpiet ar savu intuīciju. Jā, tev jābūt čujam, lai strādāt nesā. Tev ir jābūt čujam, bet tas čujas ir tāds, nu, tā doma ir tāda, ka mēs jau to visu zinām. Mm-hmm. Mēs zinām, mēs, kura kubiciņa ir. Un tā ir tā intuīcija. Tas ir tas, mm-hmm. ka tu zini, uz kuru pusi iet, kad tu nonāc krustceļā. Jā. Tu vari, protams, ar prātu izdomāt, kur tur būs vējš, pēc kaut kādiem likumiem vadīties, pēc matemātikas kaut kāds. Mm-hmm. Bet īstenībā jau tu visu to matemātiku zini. Tu zini, jā, tu zini, par tevi jau ir izrēķināts tas viss. Jā. Un, bet tas, kā tu pie tās informācijas var nokļūt, mm-hmm. nevis ar prātu, bet ar to intuīciju, ar to mm-hmm. sajūtu. Un man šķiet, un es esmu pārliecināts, ka mēs arī zinām, kas ir mīlestība mm-hmm. un kas ir viss pārējais. Mm-hmm. Un ka prāts vienkārši mums no tā sargā. Jautājums ir, man nav atbildes, kāpēc, un es domāju, ka prāts neļauj atbildēt, tik līdz tu uzdod jautājumu prātam, un prāts tev met atpakaļ, un tu pasaki vienkārši nezinu. Tas ir tā kā, zini, ir īstenībā tāds bājas smadzenēm, ka tu uzdod jautājumu sev, un ja tas jautājums ir par sarežģītu, tad prāts tev izmet atbildi, bet īstenībā tā ir atbildi uz citu jautājumu, daudz vienkāršāku jautājumu. Mm. Un tu nemaz to nepamani, tev vienkārši tāds, skaidrs, bet īstenībā tu atbildēsi kaut ko pilnīgi citu. Tā kā varbūt tas ir tā. Mm. Varbūt arī, zini, ir tie attēli, kur prāts ar sirdi kaut ko tur strīdās. Un tā. Man liekas, nu, sirds, skaidrs, tagad tās pieslēdzot prātu, sirds ir orgāns, kas pumpē asinis un tam līdzīgi. Bet šeit mēs ar sirdi mēģinām paskaidrot kaut kādu to sajūtu, kas mums rodās tagad te kaut kur krūtīs. Un tā kā tur tāds visskaistākais orgāns ar visiem salīdzinot ir sirds, kas ir tāds arī vissvarīgākais orgāns, tad laikam sirds ir mūsu tas kaut kāds... gara vai dvēseles iemiesojums, un tad tas prāts saskarās ar to gaismas bumbu, ar to būtni, kas mūsos ir, un tad viņi tur savā starpā strīdās, prāts saka, ne, un tās saka, jā, nu, bet kā, baigi interesanti, man vienmēr, es pēdējā, kad es sanāku, vispār labs laiks jau, bet par mīlestību un attiecībām runājot, pēdējo reizi, kad es nonācu tādā situācijā, es vispār neļauju prātam runāt. Mm-hmm. Jo, kad viņš runāja, viņš teica, nav veču, ka šis nav loģiski vispār viss, ko tu dar, tas ir, ak, tu Dievs, nu, tas ir, ņemot vērā tev iepriekšējo pieredzi, mm-hmm. ņemot vērā matemātiku, ņemot vērā šādas faktas un tādas faktas, un šis nav loģiski. Jā. Kamēr sirds, paldies Dievam, spēja pārkliekt un teikt, kuš, nerunā, skaties. Mm-hmm. Tā, nu, mēs sēžam, jā. Man ir tā, šobrīd džezā man tā ir ļoti grūti. Nu, ka es esmu savu klasisko flautu pabeigusi akadēmijā, un klasiskā flauta ietver, nu, miljonas likumus, un, nu, kā tev
tu nedrīkst Mocartu spēlēt šitā vai tā. Nerunāju nemaz par to, ka tev ir konkrēts notis uz lapas, kurus tev jānospēlē vai nu perfekti, vai nu, nespēlē vispār. Mm-hmm. Un tagad mācoties džezu, es saprotu, ka nu, džezā arī ir savi likumi. Tev liekas, ka džezisti improvizē uz skatuves, viņi... Nu, viņi nerada pilnīgi uz vietas, viņiem ir sagatavot jau kaut kādi. Nu, tāpēc es teicu, ka mūzika ir valoda, ja arī džazā tu esi iemācījies vārdus mājās, un tad tu improvizē uz skatuves, veidojot teikumus ar tiem vārdiem. Mm-hmm. Teiksim tā, tu veido stāstu ar sagatavotiem vārdiem, kurus tu jau zini. Un tā, ko es gribēju teikt par džazu, jā. Jā, un ar džezu man ir tā problēma šobrīd, ka redz ar savu klasisko izglītību, es tehniski varu nospēlēt ko. Nu, es varu nospēlēt, tu man pateiksi, tur pentatoniku no piektās pakāpes, ja tur tādā un tādā ritmā es tev nospēlēšu. Bet jautājums ir, ko es gribu ar to pateikt un kāpēc es gribu tieši to spēlēt tajā brīdī. Nu, ka man ir grūti izvēlēties. Man ir grūti atrast, laikam, jā, to message vai jā, to mesiču, ko es gribu pateikt, jo man ļoti gribētos uzkāpt uz skatuves un vienkārši just mīlestību par to, ko es daru. Neslēgt prātu vispār klāt, ja mēs par prātu runājam pareizi. Nespēlēt ar prātu vispār. Nu, tā kā atslēgt viņu nost, bet es ir tik sarežģīti atslēgt prātu nost, tev ir jādomā, ko spiest un ko nespiest. Tad tu saproti, ka tev tam ir jābūt tādā autopilotā, ka... tu vispār nedomā. Mm-hmm. Tu vienkārši laid savu cauru, ka tas instruments ir tikai vēl viena roka, vai ne? Un ka tu vienkārši dari. Un laid caur sevi, nā, atkal, man Denis Paškevičs vienmēr saka, ka viņš laiž, nu, garu caur sevi. Es vēl meklēju to garu, vai es mēģinu vēl sajust to garu, ko laist caur sevi, lai tad viņš nāk, un tā varbūt man vajag tiešām varbūt tiešām prāts man vēl projām sargā no tā, un tā es tās durvis ciet un nelēž. Totāli. Es jūtu, ko tu sāki. Es pirms laika gāju pie vokālā pedagoga, kas viņa man... es esmu pilnīgi pārliecināts, un tas ir tā kā loģiski, domāju, es nemāku dziedāt. Man pēc tam to kas jāparāda. Bet es nemāku dziedāt. Un tam ir loģiski pamatojums, racionāli. Esmu gājis muzikas skolā, rakstot kaut kādas pirmās rapa dziesmas ir bijis, nu tā ritma ir bijis, kā ir bijis, ne tik paliek labāk, es varu lepoties. Prātam ir visādi izskaidrojumi, kāpēc es nemāku dziedāt. Un es pie viņas gāju, un es viņai sāku, ka es nemāku dziedāt, tu man var spēlēt kaut ko, spiest taustiņas, es baigi labi nedzirdu, es nesaprotu. Un tad viņa spieda taustiņas, un man bija jādzied līdzi, ja, vai tur jāvēl kaut kāda noc un tā. Un viņa teica, ka tas ir bullshit, ka tā nav. Visi māk. Vienkārši mēs paši sevi bloķējam to plūsmu. Jo tas jau, protams, tu vari piedzimt ar īpatnējāku balsi, vai ne, un tam līdzīgi, bet vispār tehniski domāju par mūsu ķermeni, viņi jau visi ir daudz maz līdzīgi ar kādām niansēm, bet katrs ķermenis jau spēja izdarīt to muzikālo skaņu, izvilkt ar sevi cauri, vai ne, kāds ir to trenējies darīt, un tam līdzīgi, bet kādam tas var sanākt arī uz dūlo, jebkurā brīdī, netīšām vispār, bet tas ir tad, ja tu nedomā. Jo tik līdz tu sāc domāt par to, un tu, ko tad esi, vai ne, tad arī tavs ķermenis tā arī attiecīgi reaģē, tur vēl kārā, kas nu tur nāk, vai ne, jā, bet tu neesi tajā plūsmā iekšā, un tu tā kā domā par to, un plus vēl tev nav tā informācija, racionālā prātam nav informācija par to, kā ir jādzied, un kas ir mūzika, lai gan tavs gars un ir informācijas pārbagāts, viņam tas visi zināms, viņi vienmēr ir bijis zināms, viņam vienkārši ir jāļauj iznākt ārā. Un to pateikt. Tas ir tā kā, ja tev pasaka kaut kas nenormāli sarežģīti, tev tas nesanāks, ja tev nepateiks, tad tu uzreiz to izdarīsi. Jep. Tā tas ir. Un tas ir baisi, man šķiet, vienlīdz skaisti. Skaisti, tāpēc, ka tu apzinies, ka tu var izdarīt jebko. Un ja tu ļauj savam garam iznākt ārā, baisi ir tāpēc, ka kā lai atslēdz to prātu, tas ir baisi, ka kāds tev bloķē šādi. Bet tāpēc man ir tas... Es esmu iemācījusies kaut kādu spītu, tādā ziņā, tādu labo spītu.
kad ja man kad skolotājs pasaka, nu šito labāk nespēlēt, es pārāk sarežģīti, man iekšā ir tāds, nav gan, zini, tu paspēlēšu, paskatīsimies, nekā... Patur man flaut. Jā, nekā, ka tas nav... Nu, ka, protams, jā, nu, lai to nospēlētu profesionāli, perfekti, protams, ka tur jāmācās un jābalda tam gadu, bet no otras puses man gribas ticēt, ka... Man gribas ticēt, ka tam nav robežu. Ka man nav obligāti jābūt 10 gadus sēdējušai džez bārā, lai es sajustu ritmu, vai... Nu, gan jau kā ir, bet man gribas domāt, ka ir īsāks ceļš līdz tam. Jā. Ir shortcuts. Nu, nevis shortcuts varbūt, bet... Man nesen skatījos vienu raidījumu, man likās ļoti interesants fakts, nu, par mūziku runājot, ka dzīvnieki spēj, ir dzīvnieki, kas spēj just ritmu, un ir dzīvnieki, kuri jūt skaņu augstumu atšķirības, bet nav dzīvnieki, izņemot cilvēku, kurš spētu to salikt kopā, un vēl pielikt kaut kādu emocionālu vērtību tumklāt. Ka cilvēks ir vienīgais, kurš mūziku spēja vispār uztvert. Man tas likās ļoti interesanti. Ka mūzika pastāv uz planētas. Ka cilvēkam tā ir neatņemama sastāvdaļa gan sociāli, gan individuāli. Ne? Bet mēs esam vienīgais dzīvnieks, kas spēja to vispār uztvert. Tā kā? Man ir nepamatots aizdoms, ka... Mēs esam vienīgais dzīvnieks, kuros ir, tā, ir gars iekšā. Es nezinu, kas ir pārējos, un bieži vien liekas, ka ir kaut kas. Nu, tur kaķos un tam līdzīgi. Kad tu skaties kaķim acīs, vai sunim, man liekas, ka tas nav suns, tas ir kaut kas vairāk. Varbūt arī, ka ir. Bet mēs šeit ar visu to, kā mēs jūtam, to, ka mēs vispār šobrīd runājam par tēmām, kas šai te dabai, vispār nav baigi būtiski. Mums nevajag mīlestību, lai mēs vairotos. Jā. Tas nav absolūti vajadzīgs. Tas ir arī pierādījies. Es ļoti bieži domāju arī par dzīvniekiem, vai ne, kad tu teici, ka nu, kad zinātnieki saka, ka dzīvniekiem nav emociju. Nu, viņi tu nejūtu prieku vai kaut ko. Vai. Bet man arī, es vienmēr skatos uz suņiem vai uz kaķiem un liekas, nu, Kāds tu teiks, ka tas suns nejūt savu, nu, nemīl savu saimnieku? Nu, tas liekas dīvaini. Nu, varbūt mēs iedomājamies, ka viņam ir kaut kāda pieķiršanās, un tad es sāku domāt, ka varbūt arī ļoti iespējams, ka arī mīlestība ir instinkts. Nu, ka tas vienkārši ir kaut kas, ko tu dari. Jā, noteikti. Tur mēs varētu iebraukt dziļāk, bet par to suni man vēl piebilstot ir liekas, ka... Suns ir vienīgais dzīvnieks, kas spēj paņemt un dot mīlestību, vismaz šobrīd. Ko tu domā ar paņemt un dot? Saņemt un dot, nepaņemt, tas būtu tā rūpa, bet tā saņemt. Saņemt un dot. Es, ok, es tagad arī vispār nepamatot. Viņš šeit, ka suns kā mājdzīvnieks ir nu jau labu laiku mūsu dzīvēs. Un it kā jau arī tu savai gotiņai un kaziņai papājā galvu un tam līdzīgi, bet suns kaut kā ir, nu, viņš kā dzīvnieks ir sargs, viņš ir vērtīgs, racionāli vērtīgs dzīvnieks, viņš ir sargs metnieks un tam līdzīgi, un tad viņš ir vienmēr tagad turēts sev blakus un vairāk mīļots varbūt kā kāda govs, un viņam tā mīlestība ir dota tik daudz, ka viņa ir spējusi šis te kaut kāds... Evolūcijas ceļā... Jā, ka viņš... Ka tā mīlestības... Ka evolūcijas ceļā sunī ir izveidojusies tā mīlestības tāda tvertnīta, kur viņš var gan viņu saņemt, gan viņu dot. Tāpēc man šķiet, kāpēc suņi ir tādi no citiem dzīvniekiem tādi atšķirīgākie, ka viņi ir pilnīgi tādi, nu, vaiprātīgi, vai ne, viņi tev vienmēr gaida mājās, tur ņemās, un, nu, piemēram, suņi arī dažādi un tā, bet viņiem ir tāds lielais ņemstiņš, un nekad daudziem cilvēkiem krīt uz nerviem, ka suņi vispār ir tādi, kādi viņi ir. Jā. Un varbūt tas tāpēc, ka tiem cilvēkiem ar kaut kā ar to mīlestību grūti ir, un tad ir tāds dzīvnieks, kuram tā mīlestība, viņš tik pārbagāts, jā, un viņš grib dot, un grib arī saņemt, un viņš ir bēdīgs, ja viņam nedod. Jā, jā, jā. Jā,
Es arī tikko apmaldījos domā, bet jā, man ir tāda sajūta. Kaut kādi jocīgi arī man nav pamatojumi tam. Nu jā, nu, es laikam nepiekritīšu tam, ka tas ir tikai suns, bet es ļoti gribētu piekrist tam, ka dzīvnieki arī ir spējīgi uz to. Nu, kaut vai pret saviem bērniem, es nezinu, nu mazuļiem. Varbūt tas arī ir tikai instinkts parūpēties vienkārši par savu mazuli, bet es kā tur mammas sargādos savus bērnus, iespējams, tas ir instinktīvi, jā. Bet varbūt arī, ka mūsu mammas... Mūs, tikai instinktīvi mūsu mīlu. Varbūt, ka savu kaut kādu tuvā aizsargāšanu vispār nav saistīta ar mīlestību. Jā, īstenībā ļoti bieži, nu ļoti bieži ne, bet saka, ka, nu jā, ka mamām ir tā īpašā attiecība, nu, par bērniem, vai ne, un ka ir ļoti bieži tā, ka tēviem pat ir tāds, nu, es nezinu, ko darīt, jo man ir viena auga par manu bērnu, nu, ka jā. Ir lasīts tādas lietas, ka varbūt jā, ka tas vienkārši veidojās, nu, jo viņš tomēr ir, nu, ar sievietei, nu, viņš tomēr ir 9 mēnešus dzīvojis. Jā, tas tur vispār viņš ir daļa no, nu, viņš ir daļa no tava ķermeņa, praktiski, nu, viņš, tā kā, es nezinu, viņš ir veidojies no tevis tevī, un jūs ļoti daudz ko šērojat, ne, bet, nu, dalat viens ar otru. Varbūt tā, varbūt, jā. Jo tur kaut kas tāds ir, jā, tas tā, es nebija aizdomājies par to, ka... Varbūt tā vēlmē, labi zini, kā ja es saprotu to mātes instinktu sargāt bērnu, ka tu varētu teikt, ok, tā varētu arī nebūt mīlestība, ka mīlestības izpausmas vienkārši ir dzīvnieciskais instinkts, bet tu, piemēram, tu neesi man asins vedinieci, cik man zināms, un man nav instinktīva vēlme tevi aizsargāt, bet man ir vēlme tevi aizsargāt. Bet tas nav tā, ka tāds dzīvnieka instinkts, tas ir tāds, nu kā, nu, tu esi mans draugs, tev visam jābūt ir tā kā labi, un kas tad vienmēr, vai ne, un tā, tas nav instinktīvi. Tas ir, varbūt tas, nav, tas varbūt, vai varbūt tas ir vienkārši, un mēs esam bāra dzīvnieks, un mēs esam vienā pārā. Tas ir tāds tribe stuffs, jā. Jā, varbūt arī, ka tas tāds, nu, bračka aizsargā, vai ne, nu, tā es arī tevi, nu, mēs esam viens bars, un tad ir tā, ko. Nu jā, tas ir tas, ko es minēju arī, ka ļoti, kas vienmēr cenšos savas rīcības izskaidrot, un tad tas būtu tāds, nu, cilvēka sociālais, vai ne, stāvoklis, ka tev tomēr ir vajadzīgs tas bars. Jā. Bars vajadzīgs. Ah, jā, baru vajag visiem, tāpēc jau mēs esam tāds bara dzīvnieks. Nē, cilvēki ir ļoti dīvaini. Es nopirku pagājušu neļu psiholoģijas iesākumu, bet tieši, nu, grāmata tāda tendēta uz, nevis uz psiholoģijas studentiem, bet uz parasto cilvēku, lai tu saprastu, kāpēc tu dari to, ko dari. Nu, man vispār interesē kognitīvā zinātne, kas noteikti cilvēks smadzenēs. Tā kā, jā, cilvēks ir ļoti it kā izskaidrojums, bet tomēr nē. Es domāju, ka šī ir tik daudz to līmeņu un tik daudz, nu, baigi salīmeņots viss un vēl atgriezumi visādi, un tad, kad tas viss paliek sarežģīti un tas ir katram individuāli, un tad liekas, ka tas ir tā, it kā tu daudz ko var izskaidrot, bet laikā daudz ko nevar, jo tu varbūt nav visi informācija pieejama. Jā. Mēs ar Niku Bērziņu pirms laika runājām par arī par to, ka principā visam var atrast kājas. Visā kaut kādām visām tavām rīcībām, tas, kā tu šobrīd sēdi, kā tu skaties, tam visam ir kaut kāds izskaidrojums, un tam visam var atrast kaut kādu izskaidrojumu. Un, zinu, jo mēs ilgāk dzīvojam, jo tu izskaidrojumu ir grūtāk atrast, jo mēs neatceramies un vai neredzam. Bet viņš teica par vienu eksperimentu, kur
tik iepazīstināt savā starpā pilnīgi nepazīstami cilvēki. Viens turēja rokās siltu tējas krūzi, viens turēja rokās ūdens krūzi vienkārši. Mm-hmm. Un viņi iepazinātu. Tad viņiem pajautāja katram atsevišķi, ko viņš domā par otru cilvēku. Un tas, kas ar tējas krūzi stāvēja rokās, tam ir ļoti tāds nu, pozitīvs pirmais iespējas par to otru cilvēku. Yeah. Tam, kurš atkal ir ūdens glāzi, absolūti par to otru nē. Kas pierāda to, ka mēs... Principā daudz ko varam izskaidrot, bet lielāku daļu vispār nē. Jo tie iemesli, kāpēc mēs attiecamies pret kaut kādām lietām vai kā mēs darām kaut kādas lietas, var būt tik nepamanāmi un šķietam nesvarīgi. Un tas visu vēl vairāk sarežģīja. Jo iespējams tas, kā tu sēdi, to ietekmē tas, kā tu pakasi ausi 7. Klasē. Un tas tev lika apsēsties kaut kādā ērtākā pozā un palika. Un to tu neatceries. Un ja vien neviens nav tavu dzīvi dokumentējis video formātā un intervējis tev katru dienas beigās, tas to nevar atcerēties. Tas ir tā kā 25. Kadrs, vai ne, kas tevi ietekmē visu laiku, tu mums nepamani. Bet, nu, labi, tas ir tas tāds, nu, vai tiešām vajag izskaidrot to, kā tu sēdi. Jo mums tomēr ir, mums, man šeit varīgi ir atrast izskaidrojumus kaut kādām fundamentālām lietām. Kāpēc mēs, nezinu, kāpēc es pret šo cilvēku attiecos tā, kā es attiecos, vai, vai neattiecos tā, kā man gribētos attiekties un meklēt tam izskaidrojumu. Un tiezi vai, ka tur ir iesaistīta auss pakasīšana vai kaut kas tāds neatrodams, tas jau vairāk tāds. Nu, ja runa ir par attiecībām kaut kādām. Jā, es saprotu, ko tu saki, jā. Es laikam esmu vēl ceļā uz to, jo es atkal, es šobrīd ļoti koncentrējos un mēģinu izskaidrot vairāk tās sajūtas, kas man neliek justies labi. Nu, izšķirināt tās, kas man sevī pašā vēl ir, kas man neliek vai liek mazāk mīlēt sevi pašu. Kaut kā tā, laikam. Tu nemīli sevi? Es ļoti mīlu sevi, jā. Noteikti. Es nezinu, kāpēc. Es ar vienu dzīvē nonāku pie tā, ka gal gulā neviens man nemīlēs tā, kā es mīlu sevi. Un īstenībā arī neviens Emīlu nemīlēs tā, kā es mīlu viņu, vai ne? Mm-hmm. Vai, nu, kā jau, jo katram jau tā mīlestība ir citādāka, bet tikai es tā pa īstam varu just, ko vajag man pašai. Tikai es tā pa īstam varu just, kas dar man priecīgu. Man liekas arī ļoti muļķīgi, piemēram, apvainoties uz otru cilvēkiem, viņš man nedod tādu mīlestību, kādu es gribu, jo, nu, kā viņš var zināt, viņš jau īstenībā arī dara tikai, viņš jau arī grib tikai labu, nu, man gribas ticēt, ka viss, ka lielākā daļa cilvēku, un vismaz, kas ir man apkārt, ka viņi vienmēr gribēs tikai labu man, nu, ja kaut kas neizdodas, tad tas nav no ļauna prāta. Jā. Es šeit, ka tas vispār ir... Ok, mēs nebrauksim sarkanajās līnijās un šo var openēt ar citiem, ar visādiem piemēriem, bet man gribas ticēt, ka mēs vispār viens otram negribam nodarīt. Nu, tā kā mēs gribam, lai otram ir labi. Un tad te var iesaistīt kaut kādus, nu, braukt arī sarkanām līnijām pāri par cilvēkiem, kas dara citiem pāri. Man šķiet, ka tur vairāk ir, nu, nevis motivācija, es gribu nodarīt tev pāri, bet citas motivācijas. Jā, es tur gribu... Dabūt naudu vai... Vai atriept kādu, atriept, jā. Nu, kaut kādas tādas. Ka mēs... Ka tāpat kā nav tīra altruismu, nav arī tīra ļaunuma. Jā, es tā domāju. Nu, viss jau vispār ir... Nu, saka jau, ka nekas nav balts un melns. Mēs ar Kasparu Breidaku sarunā, es nezinu, vai gluži vienojāmies, bet viss vienkārši ir palēks. Katrs ir kaut kādā citā tajā gradientā, un kāds ir tumšāk palēks, kāds ir gaišāk palēks, te ir balts. Visiem ir kaut kāds melnums iekšā, un visiem ir kaut kāds baltums iekšā. Jā, kas atkal ir droši vien ļoti atkarīgs no... No pagātnes un no... Jā, no tur vecākiem vides, tas vides, kur tu šobrīd atrodos, jo es esmu pārliecināts, ka tas, kāds tu esi, tāds tu var arī nebūt, ja tu vēlies. Jā. Tas ir
Tu pats sevi audzini. Jā, tu pats sevi audzini. Mums ir kaut kāds skaidrs, mums ir kaut kāda pagātne un bagāža un kodols kaut kāds izaudzēts un tā, bet visu var izravēt, var iestādīt pa jaunam. Bet jautājums ir, ko tu gribi izaudzēt. Nu, jā. Tā, mums ir tas iekšējais dārziņš, kas mums ir jākopj. Ka mums visu laiku ir viss no mums pašiem atkarīgs. Un tas ir atkal vienlīdz baisi un vienlīdz skaisti, jo tu vari, nu, tu vari kļūt par jebko, kas ir baisi, jo tev ir jāizvēlās un jāsaprot. Un liekas, ka ir tikai viena tāda izvēle dzīvē, bet tu vari izvēlēties visus katru gadu savu dzīves, mainīties un būt par jebko. Un tas man šķiet ir skaisti, ka mēs arī varam, kā saka, ka vienīgā lieta, kas pasaulē nemainās, ir tas, ka viss mainās, un ka mēs arī varam būt tajā plūsmā, ka mēs arī mainamies. Mēs jau arī mainamies, vienkārši pārsvarā neapzināti. Jā. Man šķiet, ja mēs paskatītos uz sevi tā, tad mēs arī varētu pietirt sevi mainoties. Man patīk domāt, ka ir tomēr tas viens, ceļš, kas nāk tev dabiski. Kas ir, ka tu pieņem kādu lēmumu, tā kā tu teici, ka tev ir vai ne tā sirds sajūta, un tad ir tas, ko ir izdomājis prāts. Un īstenībā jau tu vienmēr zini, kur ir tā pareizā izvēle, vienkārši ir kaut kādi kalkulējumi, kas tev, ko tu gribas domāt, ka nē, bet no īstenībā, ja tur vairāk naudas, tur ir nu, mazāk darba, bet tad no otras puses tu jūti, ka tomēr tajā otrā pusē nu, tu būsi laimīgāks, tev būs. Zini, kā tas ir, nu, atkal nezinu, vai plūst pa upi, vai iet pa flow, vai ne, bet nu, ka tas, ka tu vienmēr ir tā viena izvēle, kur tu zini, ka tā ir tā īstā. Tu vari izvēlēties kaut ko citu, protams, bet ir, tas, ir tā viena lieta, kas vienmēr būs tas tavs ceļš, laikam tā. Šis ir interesanti jautājums, vai mums tas ceļš jau ir iepriekš sarakstīts. Tas ir tas, ko mēs saucam par likteni. Likteni. Man, jā, man šķiet, ka mēs nemitīgi, ka mums tie ceļi ir vairāki, ka mēs nemitīgi viņus ar savām izvēlēm kaut kā uzvirzamies ik pa brīdim uz citu vai pasparam soli. Vai, varbūt, ka mēs ejam slēp pa vienu to pašu ceļu, kas mums ir iepriekš sarakstīts vienkārši. Gan, es nezinu, tev liekas, jā. Ka tu pieņem izvēles tā kā šajā, kas bija tas Netflix Bandersnatch, kā viņš šaucās? Redzēji to Black Mirror epizodu? Neredzēju. Bandersnatch. Noskatījos trīs, man liekas, pirmās. Ā, nu, nu, ir tā viena Netflix īpašā epizoda, kur tev ir Tās izvēles. A, B, jā, jā. Ceļš vienmēr, tu var izvēlēties, un tad tev iet kā liekas, ka tu baigi izvēlēties, bet īstenībā. Iznākums viens. Vai arī nē, bet tā doma, ka, nu, kad tu pieņem to vienu izvēli, un tev uzreiz pretī ir nākamās divas, nu, no, kad vai tu izvēlēsi kaut ko, kas īsti nav, teiksim tā, tavai sirdī pa ceļam, tad tu izvēlēsi to, un tu dzīvo, un tu nejūties labi, un tu zini, ka tu nejūties labi, un tev atkal ir izvēle, vai tu griezies atpakaļ, vai arī ej prom, vai turpini cīnīties, un tad skaties, kur tu nonāci tā. Un tā jau ir, tev vienmēr ir izvēle. Nezinu, tas ir par mīlestību, bet, bet izvēle tev ir. Ne, tas ir par mīlestību, man es nesen ar Karīnu runāju par... Es izmetu... Es tā mēdz darīt, es izmetu ārā domu, kas ir vispār neapstrādātā un ceru, ka es nesabēdāšos par to no atpakaļ šāvieniem neapstrādātai domai. Jo, zin kā, ja tu izliec apstrādāt domu, tev ir argumenti, neviens tev vairs nevar izdarīt neko, ne tu esi pārliecināts, bet es izmetu ārā domu, par kuras absolūti joprojām neesmu līdz kā pārliecināts. Mēs vispār vajadzētu to sarunu toreiz arī ierakstīt, bet par to, ka man šķiet, ka attiecībās, tad, kad attiecības veidojās, sievietēm piedar gala izvēle. Vai viņi ir kopā ar to Džeku, vai viņi nav kopā ar to Džeku. Nu, vai meitam, tagad jau 18-19 gads jau, zin kā. ka, nu, zin kā, Džeks aplido pārsvarā, Džeks ir tas, kas pirmais pievērš uzmanību, ne, un tur, protams, arī meitenes to dara, un tā, es par nevienā kategorijā nedaru, vienkārši paņem tagad vienkāršākais piemērs, kas ir, un Džeks tur izrāda visādas savas patikšanas ar dažādiem veidiem, un tad
sievietē vienkārši tajā brīdī ir jāizdara izvēle. Viņa ir kopā ar viņu, vai viņa pārliecina, viņa spēr tie kaut kādi soļi, vai arī nepārliecina. Mm-hmm. Tā kā, man liekas, arī tajā mīlestībā ir izvēle. Man ir sajūta, ka sievietes... Es to skatos, kāpēc es to saku, es ņem vērā kāds piemērs, kurš esmu redzējis, kādas ir attiecības un tam līdzīgi. Ka sievietes neapzinās savus šo te spēku izvēlēties. Patīk, piemērs, ko tu pateici. Man liekas, ļoti daudz cilvēku pateiks, jā, no to, ko tu runā. Nu, par to, ka ir ļoti viegli apstrīdēt to, nu, kā tad sievieti izvēlās, tā jau nav nemaz, nu, ka... Nu, ka tur vēsturiski vienkārši tā ir iekārtots, ka tur agrāk, tāpēc, ka tur kaut kā, nē, agrāk sievietes taču veda pie vīra, ne? Īsmā jau vīrieši izvēlējās. Mm-hmm. Tur, nu, tur, tas taču arī viss ir tik sarežģīti, tas atpakaļ dienās taču kas ko vispār izvēlējās mīlestības dēļ vai izvēlējās. Kā rekur šitā te čiepa ir... Šitam karalim meita, mm-hmm, mums vajag rekur šitās zemes savest kopā, nu tur bija cits līmenis un burvīga filma ir iemīlējies Šekspīrs, nu totāli Hollywood, vai ne, bet kur Šekspīra mīļotā tiek vesta pie grāfa, vai ne, un ja viņš ir, nav variants, viņi tāds ir darījums, viņi ir jāpricās, tur nav vien par mīlestību, tas ir biznes. Biznes, taisnība. Jā. Bet tas, ko tu man stāstīji, man uzreiz atnāca salīdzinājums, ka vīrieši ir tā kā suņi un sievietes kā kaķi, bet tas jau ir kaut kur Facebookā vai ne, tur figurējas kaut kādos memēs, ne? Jā. Ka sievietes varbūt ir neatkarīgākas, es nezinu. Es vispār domāju, ka sievietes ir krietni spēcīgākas par vīriešiem. Šis ir tāds baigi skaļi teikts, bet man šķiet, ka... Nē, man arī tā liekas. Mans pamatojums ir tas, kāpēc sievietes ir apspiestas līdz šim. Jo viņas to var izturēt? Nē, tāpēc, ka no viņām ir vērts baidīties. Ah. Vīrietis ir fiziski spēcīgs. Mm-hmm. Kas ir pirmais, tas ir spēks, ko mēs varam iemācīties ļoti, ļoti ātri. Tas jau pašā bērnībā to var iemācīties, tas ir ļoti viegli pielietojams spēks un ļoti acīm redzams spēks. Sievietes spēks nav fizisks. Mm-hmm. Nu, vēl ir stiprais dzimums, vajadz dzimums. Un es domāju, ka sakot stiprais dzimums un vajadz dzimums, es zinu, ka tur var visādi oponēt, kā sievietes arī ir spēcīgas un tam līdzīgi. Neskaitot pāris kultūristus šajā pasaulē uz visiem šiem miljoniem cilvēku, sievietes ir vajadz dzimums fiziski. Mm-hmm. Nu, un tas ir, tas nav nu, bioloģiski. Jā, tas ir normāli, nu, kamon tā ir. Jā. Bet sievietes ar to, kādas viņas ir krietni spēcīgākas par vīriešiem. Ne gluži prāta līmenī, tur ir gan gudrākas sievietes, gan arī... Bet emocionāli, domā, kaut kādā... Kaut kādā citā spēka līmenī. Mm-hmm. Nevienmēr emocionāli. Sievietes mēdz būt, nu, man liekas, ir arī emocionālāks par vīriešiem. Tas arī jā, jā, bet es domāju tādā ziņā, ka viņas sievietes spēja izturēt vairāk emocionāli, man liekas. Iespējams. Vēlākus triecienus. Iespējams. Tur, man liekas, tas ir... Bet tas ir, protams, no, tur raksturs arī... Jā, tur ir tas tāds beigais, mainīgais. Nē, es to domāju tā, ka... Ok, lai tu saprast, man piemērs. Man bija viena tikšanās pirms pāris gadiem ar vienu sievieti un es tā kā biju padzirdējis par tādu lietu, ka sievieti nu es kaut kā man biju pavīdējusi tā doma ka sievietes ir stiprākas bet es tā kā līdz galam nebiju sapratis, kas tas ir vēl jo mazāk es biju sajūtis un man bija tikšanās vispār darba jautājumos un man jātiekās ar sievieti krietni vecāka sievieti par mani un mēs satiekamies un mēs runājam un viņa nekādus trikus uz mani netaisīja. Bet es viņas priekšā jūtos absolūti vājš. Mm-hmm. Un gatavs piekrist jebkādiem darījumu nosacījumiem. Es esmu pilnībā izsists ārā no sliedēm. Un tas nebija tāds, zinī, tur tauriņa vēderā vai iemīlēšanās vai kaut kāds tamlīdzīgs, ko varētu izskaidrot. Un nekad tur prāts ietu galīgi grīstā. Bet tie ir tāda sajūta, ka... Šajā telpā es galīgi neesmu stiprākais. Mm-hmm. Un viņi to vispār neizrāda. Viņi tur vienkārši ir. Jā, un es jūtos vājuši.
Un nu, mēs atvadījāmies, un turpmākās divas stundas es biju izsist ārā pilnīgi no sliedēm. Es aizgāju līdz Rimi pusdienās pirkt produktus pusdienām un meklēt turku zirņus pie plaukta 30 minūtes. Es nevarēju atrast turku zirņus, nevis tāpēc, ka es nevarēju viņus ieraudzīt, bet es nevaru nokoncentrēties. Es esmu pilnīgi izsist ārā. Un es atnācu atpakaļ uz darbu, un tā kā man darbā strādāja, ir tās sievietes. Es un krietni vecāks par mani, un es tā izteicu tādu domu, tā, nu, Klau, man šeit es sajūtu to, kāpēc sievietes ir stiprākas par vīriešiem, un tad viena no viņām, kas man šeit, jā, tajā brīdī jau telpā bija visvecākā, jā. Tikai tagad, un tas nav fizisks spēks. Bet tas ir spēks, kas jebkādu manu fizisko spēku nolikt turpat uz vietas, ja tas ir vajadzīgs. Un tas man lika domāt, ka sievietes ir spēcīgāks par vīrieti. Tas man lika sajust to. Man vajadzētu parunāt ar kādu sievieti, kas apzinās šo te. Jo es zinu, dažas, kas apzinās, ka viņas ir stiprākas. Es esmu pat redzējis sieviešu pulciņus, kā citas sievietes nāk pie... spēcīgākas sievietes ir mācīties. Ļoti jocīgi izskatās. Ļoti jocīgi izskatās, bet tu vari redzēt atšķirību. Jā. Tu tā, tu paskaties tā viena, kas sēž priekšā, viņa pilnīgi staro savu spēku. Jā. Un tur sēž tādas, nu, un viņas nav tur meitenes, tās ir sievietes pēc 30, pēc 40, kas sēž viņai priekšā, viņa arī ir uz 30, 40, kaut kas, varbūt vairāk, un viņas viss izstās vājāks par viņu. Un viņas no viņas vēlas mācīties to spēku sievišķo. Un tā ir tāda baigā ezotērika, un tur visādi maģiskās lietas, bet es tā saprotu, kā man stāstīja, un es joprojām uz sarunu cenšos noķert vienu savu bijušo kolēģi, kas man reiz teica, ka vīrieši nāk no augšas, un sievietes nāk no zemes. Tāpēc sievietēm ir tas tāds zemes spēks, un vīriešiem attiecīgi tāds spēks, un tad vīrieši attiecīgi var visu kaut ko izgudrot un tamlīdzīgi, un sievietes var visu kaut ko tur citu uztaisīt. Tur, jā, varbūt ne par velti, par raganām es laikam. Jā, redz, ragans, piemēram. Jā. Vai vispār sieviešu tiesības. Nu, kur vispār loģika sievietes apspiest? Jā. Nav tāds baigais pamatojums. Nu, es labi paņem vienu cilvēku grupu, noliec pie vietas pamatīgi. Bet nav tā, ka viņi ir fiziski spēcīgāki par tev, ko viņi tev padarīs. Nu, viņi ir vājāk, kāpēc apspiesu šo te grupu. Un daudz kārt tomēr sākušies sieviešu dēļ. Vienas sievietes dēļ. Kaut kā, nu, kad es, cik man tālu zināms, tad Troja ir mīts, nu, vai vismaz pagainums šķiet mīts. Bet vienas sievietes dēļ. Jā. Šitāds hais. Un tur nav runa par... Ai, tu paņēmi manu sievieti, un tad jau tur slikti būs ar teritorijām. Nu, tur kaut ko tev, es esmu pazaudējis teritoriju. Nav materiālā pamata. Vienkārši, nu labi, tur var piesiet to, ka ir iemesls, un beidzot kaut kam, bet esmu sievieti. Jā, cik daudz arī nesaka, cik daudz māksla ir radusies no sievietēm, jeb sieviešu dēļ. Cik daudz māksliniekiem sievieti ir, nu tā mūze, vai ne? Cik daudz māksla radusies tāpēc, ka vai nu tāpēc, ka tā māksliniekam tā sieviete bija, vai tāpēc, ka viņa pēkšņi vairs nebija, vai viņa iedvesmoja. Tu baigais enerģijas tāds enerģijas krāva. es neesmu par to aizdomājusies, jā. Es esmu domājis par to, ka sievietēm ļoti bieži ir nu arī atkal tāda tīra fizioloģiska tā kā priekšrocība, ja spēks pār vīriešiem, nu tur izskata ziņā vai ne, ka tu ar savu seksualitāti tur var mēģināt kādu tur pielabināt un tā, vai ar skaistumu un es par to esmu domājis ka arī tur dziedātājs piemēram, nu dzied tā kā mēsls bet skaista un tā jau klausīsies vai ne un tā jau pasēdēs, paskatīsies vismaz tā, cik daudz tu var arī kaut vai ar tādu lietu panākt. Jā, tie ir tad visādi ieroči, vai ne, visādi bonus. Un man šķiet, ka sievietes, nu mēs vispār jau kā cilvēki, man šķiet, savu spēku neapzināmies. Bet ja mēs runājam cilvēku kategorijās sievietes, man šķiet, savu spēku, nu, tad, protams, ir kas apzinās, un tam līdzīgi ir kas pielieto, un tā, bet ka neapzinās. Ka viņām ir tā
Jo, kas man sāp, kāpēc man tas, tas nav tāds pārmetums sievietēm, man vienkārši sāp redzēt, nepatīkami redzēt to, kā vīrietis dara pāri sievietai. Tur fiziski, emocionāli un visādi citādi. Un ka sievietes izvēlās pie tā palikt. Un tam ir, protams, tās izvēļu iemesli varbūt tur atšķirās un tur ir racionāli vairāk nekā tur emocionāli, bet ka nav tā, nu, ka tas ir tik spēcīga radība un tevi ir tas spēks un tu viņu vienkārši neesi to potenciālu aktivizējusi un tu atļaujuši. Jā, varbūt tajā brīdī vīrietim ir tā sajūta, ka viņam kaut kā ka viņam, nu jā, tā kā tu saki, tad vismaz fiziski vajag būt pārākam, vai neparādīt to, ka jā, nu, pielikt pie vietas. Tas ir, tas ir mūsu tas... trumps. Tas ir mūsu trumps, jā, tā ir mūsu klase, fiziskā klase, nevis maķiskā, jā, raganu klase, jā. Ja mēs runājam kaut kādā video spēļa algorijā. To arī droši vien ir vieglāk pamanīt un vieglāk pašam jā. Saprast, jā. Jā, tas, tieši tā, tu uzsitot pa sienu vari redzēt spēku, jā, ne? Jā. Tu neredzēsi to spēku, kā sieviete, kā es jūtos to reizi, tas nav acīm redzams. Jā. Ja neskai to, kā es izskatos tajā brīdī, tad es loh pilnīgi. Jā. Un, jā, visādi šitā, kas atkal no vienas puses skaista, no vienas puses baisa, ka ir tāda ir tās situācijas, kur sievietēm dara pāri. Un, protams, arī jā, ir daudz piemēru, kur sievietes dara pāri džekiem. Mm-hmm. Un arī tu var redzēt, kāds ir sievietes spēks, ka viņa džeku pamatīgi sagrauj, vai ne? Un tā, jo, nu redz, nu, tas džeks viņa iesitīs, vai ne? Bet viņa var aizvest tik tālu, ka viņš vairs nebūs viņš. Emocionāli, garīgi, viņi var viņu pamatīgi salaist dēlī, manipulēt. Citi ieroči, cits iespējas. Mm-hmm. Protams, var uzsist dzilāts, bet tas sadzīs. Tās vispār, var arī nogalināt, protams, savu fizisko spēku, jā, bet jā. To emocionālo var tikpat daudz izdarīt, ja ne vairāk, ja to apzinās. Tas, kas ir skaisti, man šeit tajā visā, ka kas tas ir par kombo. Fiziskais spēks, ka tu spēj celt un gāst kalns, un emocionālais spēks, kas spēj to fizisko spēku pacelt vēl citos augstumos. Kas mēs, kad veiksmīgi šāda savienība starp vīrieti un sievieti, kuri abi apzinās savu spēku, un ir viņi izstrādājuši un sapratuši, un izmanto, cik daudz viņu ir izdarīt. Vispār mēs kā cilvēki. Labi, mēs nu, tā racionāli domājam, tad baigā utopijā šobrīd iekšā, bet racionāli domājam, baigi grūti, ne tik daudz cilvēku mēs esam un visiem ļaut šo te saprast, jā, ir hardkors, bet vispār apzināties to, cik tā ir spēcīga savienība. Bet ļoti bieži arī tāds, tas sievietes kaut kāds spēks, ļoti bieži viņš iedarbojās uz vīrieti, nevis tikai tāpēc, ka viņam ir kaut kāda mīlestība pret viņu vai tā kaut kāda jūta, vai ne? Tad, kad tajā brīdī, kad jums ir izveidojies kaut kāds savienojums, tikai tad tā sieviete ar viņu ietekmēt. Nu, gribot, negribot, bet var. Nu, ka ļoti iespējams tur vajag kaut kādu kanālu, lai tas sievietes spēks ietu. Saprotu, ka es... Es saprotu, jā, nu tas ir jautājums, kā tas izveidojās. Kas ir, kas tam par pamatu? Man vienkārši nesen bija tāda situācija, kas man riktīgi lika domāt. Man bija viens mūziķis draugs pirms vairākiem gadiem. Un viņš pēkšņi uzradās no zila gaisa, man atkal uzrakstīja. Un tā kā, nu, vai tu nevēlētu to satikties uz kafiju? Un es saku, nu, aizējam. Mēs tik ilgi nebijām tikušies, ka likās, nu, būs ļoti dīvaini. Nu, tā kā, jo mums kaut kā vienmēr tā, nu, arī tā kaut kāda... Nu, var just, ka kaut kāda enerģija tur ir, ne? Es nevaru teikt, vai tu romantiski vai seksuāli, bet kaut kāda enerģija tur ir. Tā sarunas vienmēr ir drusku citādākas nekā ar citiem cilvēkiem. Un man liekas ļoti interesanti, ka mēs tik ilgi nebijām tikušies, un nu, tur kaut kāds small talks sākumā un tā, un tad vienā brīdī nu, viņš atdarbojas ar mūziku, un viņš teica, viņš vienai tādu vārdu, pats es nevaru, es tā kā nevaru vairāk... Es nejūtu to, nu, ka es varu radīt mūziku, es nejūtu to, ka es varu iet tālāk mūzikā, un es jums saku, kāpēc tā, un šāds, nu, jo
Nu, jo tu man salauzi sirdi toreiz. Nu, tā kā, ka viņš tos gadus kopš es viņam it kā salauzi sirdi, ko es arī pat neapzinājos, bet, nu, arī par to spēku runājot, jā. Un, ka tos divus gadus viņš bija, tā kā, radījis mūziku un darījis, un viņš man atrakstīja brīdī, ka viņš saprata, ka viņš vairāk nevar. Mm. Un viņš, tā kā, atgriezās, es nezinu, kāds bija viņa mērķis, vēl es viņam viņu saložu vēlreiz vai kā, bet man likās ļoti interesanti tas, ka cilvēks tiešām aktīvi meklē atkal, nu, lai viņam būtu tas kaut kāds neizskaidrojamais vai kaut kāda dziņa vai kaut kāda atriebība vai atkal vai kaut kas iekšā, lai viņš varētu... Lai viņam nebūtu tas miers iekšā, un ka viņš pie manis speciāli nāca, lai pateiktu, jā, tāpēc, ka tu man salauzi sirdi, un es vairs to nejūtu, tā kā, nu, tās, nu, ir pagājušas tās sāpes, vai ne, un tā kā, es nezinu, ko darīt vairāk, man likās tik interesanti, ka cilvēks aktīvi tā iet, un to meklē, un to mīlestības spēku, vai to, vai kaut kādu. Nu, tas tāpat tās, kā ja tev vajag maizi, tu vajag nopērts maizi. Jā. Būt. Un vai arī sēd mājās un mirst badā. Un es nemīlestībā. Interesanti, ka tu meklē pats sāpes. Bet varbūt ļoti iespējams, ka viņš tajā mūzikā jūt citu veidu mīlestību. Tā kā es stāstīju sākumā. Ka tev vajag just, ka viņam varbūt pietrūka kaut kādas degvielas, lai ietu tajā iekšā. Es nezinu. Jā, tas ir tas, kas man visvairāk interesē, tas ir tas, nu, jo man tā ir problēma, kā tu, no kurienes tu ņem to, tieši tā, no kurienes tu ņem to degvielu, lai liktu viņu iekšā tajā, ko tu dari. Domā, degvielu, ar degvielu tu domā mīlestību? Vai mīlestību, vai sāpes, nu, kas tev kurina? Kas tev kurina, Jana? Man šķiet, ka tas... Mēs par to runājām sarunas sākumā, par to nezināmu, kas ir aiz tām durvīm, kam prāts stāv priekšā. Jo es zinu, kas tur ir. Tā es jūtu, kas tur ir. Bet es netiek klāt. Man ritīgi besī. Un man liekas, ka manas radošās izpausmes. Bet tā ir improvizācija vai rakstīšana. Palīdz tā kā sataustīt kaut ko no tā. Jo viss saradītais, gan improvizācijā, gan sarakstītais uz papīra vai ierakstītā dziesma vai dzejolis un alga, es to ar prātu nevaru izskaidrot. Es nezinu, kas tas ir. Man nav es varu pateikt, kas tas ir un tā. Es vienkārši nesaprotu, no kurienes tas nāk. Kā tu to var uzrakstīt? Es racionāli varu diktātu uzrakstīt, bet šito es nesaprotu. Es racionāli varu iesākt rakstīt, bet tad, kad tu... Tas brīdis, kad tu atopies tajā plūsmā, tajā, tu esi pavērs mazliet, tu neesi pie tām durvīm, kur prāts stāv priekšā, bet tu esi atvērs logu un paskatījies, ka tas caur tevi ir iznācis un tur, tas man kurina. Man besī, ka man nelaiž tur. Es zinu, ka kaut kādā veidā tur var piekļūt tam visam, tai visai informācijai klāt ar meditāciju. Mhm. Var piekļūt ar psihodeliskām narkotikām. Mm-hmm. Vienam esmu par slinku, un no viena man ir ļoti baila. Mm-hmm. Tāpēc es te sēžu un mēģinu noķert tik daudz, cik es varu. Man laikam kurina tā sajūta, ka tas ir tik negodīgi. Ka tu netiec klāt? Tas ir tā, ka tu... Man ir tā informācija, es viņu zinu, un tu man neļauj lasīt tās grāmatas, mm-hmm. jūtos tā kā komunismā ar aizlieto literatūru. Un tā literatūra, ko es esmu paņēmis un izlasījis, ka to man ir jāslēpj un jācenšās neļaut prātam atņemt to, ko es esmu paslēpis kaut kur. Jā. Sajūta līmenī. Tāpēc saka, ka tev
zini, tā augšējā čakra, kas ir tā galvā. Mm. Saka, ka tev caur meditāciju, jo tu arī tās atbildes viss, nu, konkrēti tā neiegūsi. Kad es runāju no teorijas viedokļa šobrīd, tas ir tas, ko es zinu par teoriju, ka, ja tu meditācijas laikā, ar meditācijas palīdzību atvērsi to čakru vaļā, tev būs pieeja tām zināšanām. Tas nenozīmē, ka tu vienmēr viņas zināsi, bet tur tā lieta, tu jutīsi to pareizo ceļu. Vai ne? Jo tas, kas, jo tas lieti noderētu šajā pasaulē. Mm. Tu zinātu, kam teikt nē un kam teikt jā. Tu zini īstenībā. Tu zini, jā, tu jau zini. Tavs prāts nenobloķēt atbildi ar kaut kādiem savām cur. Nē, nezinu, kā man ir ideja. Rekur, ņemot vērā visi iepriekš paveikto, ņemot vērā, kā šī ceļa zīme ir uzkarināta, tev ir jāiet šajā virzienā. Jā. Tāds, bet pagad, tur es jūtu pilnīgi citu. Mm. Sirds, jā, man... Tas ir skills arī īstenībā. Just. Intuīcija ir skills, jā. Intuīcija ir skills. Intuīcija varot uztrenēt. Jā. Jautājums, zini, kas jautājums? Varbūt kāds ir atbildēt šo kaut kur komentāros vai atrakstīt. Kāpēc ir tāds termins sieviešu intuīcija? Varbūt tas ir vēl viens plus sievietēm. Viņš ir emocionāli tur varbūt vājāks, jā, un tam līdzīgi reizēm stiprāks. Ne, nu, tur nav kategorijas, jā, nav vispārināts. Un vīrietis varbūt emocionāli stiprāks, bet vīrietim nav tā intuīcija tik stipra. Vai vispār viņam ir, cik nu viņam ir. Es man liekas, ka sievietes ir emocionāli stiprākas. Mēs varētu sākt strīdēt aiz viņam, bet man ir tāds sajūta. Varbūt. Varbūt tas nav no dzīvuma atkarīgs, varbūt tas ir no cilvēka atkarīgs. Jā, no, nē, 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 šis ir, šis šo nevar vispārināt. Vispār neko no šī, ko mēs runājam, ir vīrieši, kas ir stiprāki par sievietēm, jā, sievietes, jā, kas ir stiprāks par vīriešiem, un mums vajadzētu taisīt statistiku, lai, un paķi mēs nonāk pie statistikas, ka 60% vīrieši ir emocionāli stiprāki, un 40% sievietes, tomēr nav, tas tomēr, tur nav uzvarētāji, jā. Tas jā, ir vienkārši jā. Fakti, re, kur tik daudz ir stipri, tik daudz ir vājāki, nu, tas tā viši, kas vēlāk strādā. Bet, jā. Interesanti. Jā. Ir gan. Es varu tev nospēlēt? Protams. Es gribu tagad nospēlēt. Es jūtu, ka vajag. Es mēģināšu, tā ir... spēlēšu vienu jazz tēmu, tā arī saucās skaistā mīlestība. Skaistā mīla, es nezinu, kā labāk teikt. Laikam vairāk nekā daudz, ko teikt, man nav. Man liekas, ka šī ir viena no jazz tēmām, kur... vispār viena no melodijām, kur... ļoti vienkārši tieši tajā sajūta ziņā. Nu, tā ir tā, tas, ko tu teici par tiem māksliniekiem, kuri tik vienkārši paskaidro, kas tas ir, ka tu nesaproti, kā tas varbūt tik vienkārši. Man liekas, ka šitā ir no tās sērijas. Šo atrast. Atrast to mīlestības sajūtu. Bet nevis paskaidrot, bet vienkārši atrast. Jā.
Zikas ir smieklīgi. Nu. Ka kamēr šajā pasaulē notiek briesmīgas lietas. Nu. Šis arī beigusies. Bet, nu. Briesmīgas lietas. Tur mēs nestādāmies priekšā. Mēs esam dzīvojami fantastiskākajā vietā, kur šobrīd var dzīvot. Nevienam mēs nerūpam šeit. Par tevi neviens nav šāvis šodien. Vai vispār. Latvija druši šodien neizšāva neviens ierocis. Nelegāls. Un kamēr cilvēki kaut kur raujās pēc naudas un cīnās par kaut kādām pilnīgi kaut kādu hujātu, mēs šeit sēžam un runājam par kaut ko tādu, ko mēs vispār nezinām, kas tas ir un nevaram izskaidrot un cenšamies un izkār zinām, ka nespējam to vispār aptvert un tā. Man liekas, tas ieliek tevi perspektīvā, kādā līdzsvarā šī pasaule ir. Pusi pasaulē jūk prātā un vispār cenš izdzīvot un mēs esam šeit pilnīgā mierā arī ar savām problēmām likstām, kas vispār salīdzinot ar to ir pilnīgs būšits. Man liekas, ka tas ir skaisti un baisi vienlaicīgi. Mēs baudam to skaisto pusi. Un iespējams tiem cilvēkiem, kam ir tā otra puse ir daudz skaidrāka. Kas ir mīlestība. Jā, varētu būt. Varbūt, ka par to viņi cīnās. Varbūt par to jūk prātā otra pasaule. Viņi cenšas tikt ārā no tās nemīlestības. Ir ļoti radikālā veidā. Viņi ir ļoti dziļi iekšā kaut kādā bedrē. Ok, pie šī beidzos. Paldies tev. Paldies tev.